Krāslavas parkā blakus jaunajām kāpnēm 22. janvārī tika atklāta piemiņas plāksne grāfa Leona Broela Plātera un citu 1863. gada janvāra sacelšanās varoņu piemiņai. Leons Broels Plāters bija viena no tā laika traģiskākajām personībām, kas, mēģinot pasargāt īsto uzbrukuma komandīri, uzņēmās vainu uz sevi un tika sodīts ar nāvi Daugavpils cietoksnī. Šodien, stāvot pie šī piemiņas akmens, kas iemūžina janvāra sacelšanās varoņu piemiņu, mēs noslēdzam brīvības cīņu piemiņas gadu. Šajā sacelšanās piedalījās gan poļi, gan krievi, gan ukraiņi, gan lietuvieši, gan latvieši. Tāpēc piemiņas akmens krāslavietim Leonam Plāteram ir nozīmīgs ne tikai šim novadam. Leģendārā janvāra sacelšanās bija bruņota sacelšanās pret Krievijas impērijas varu Polijā, Baltkrievijā un Lietuvā, lai atjaunotu pēc Polijas dalīšanās sagrauto Polijas-Lietuvas kopvalsti 1772. gada robežās. Piemiņas vietas izveidošanu šīs sacelšanās dalībniekiem ierosināja Polijas valsts, un izrādīto iniciatīvu aktīvi atbalstīja arī Krāslavas novada pašvaldība. Piemiņas plāksne izgatavota Polijā, līdzekļus aptuveni 4000 eiro šīm vajadzībām ir piešķīris Polijas fonds Brīvība un demokrātija. Nam zavše najbaidži zaleži na tim, žeby te mīsta byli mondže vymyšlone. Izveidojot šādas piemiņas vietas, mēs pievēršam lielu uzmanību atrašanās vietai, lai risinājums būtu gudrs un tālredzīgs. Lai tā nav tikai vieta, kur atnākt reizi gadā un nolikt dziedus, bet gan lai tas būtu saistīts ar kaut ko vēl. Šeit ir ļoti laba vieta, jo piemiņas akmens atrodas Krāslavas pils tūmā, un akmenim un pilī būs sava veida mijiedarbība. Ja, piemēram, pili atjaunos vai pilī tiks izveidots kāds kultūras centrs, tad akmens pastiprinās šīs vietas nozīme un otrādi. Tā nebūs vienkārši plāksne, tā būs Krāslavas cerību plāksne. Katram ir sava maza cīņa. Jāizvada. Varbūt savādākā formā, bet es domāju, daudziem tā dos cerību, un es domāju arī cerību, ka mūsu sadarbība ar poļu partneriem tikai uzlabosies un turpināsies. Kā Polijas, tā arī Latvijas pārstāvji uzsver, ka varoņu piemiņu šādi iemūžināt ir ļoti būtiski, jo brīvības cīņās ir piedalījušies dažādu tautu pārstāvji. Vietā, kur tagad atrodas Leona Broela Plātera piemiņas akmens, turpmāk tiks organizēti ne tikai varoņu piemiņas pasākumi, bet arī ikdienas sabiedrībai atgādinās par grūtībām, ko izcieta mūsu atbrīvotāji.